Re, viss ēters ir te! Ceturtdiena ir Saeimas diena, Saeimā notiek plenārsēde. Un tur ir, protams, arī mūsu kolēģi Madara Līcīte, un šobrīd ar viņu arī sazināsimies. Madara. Labrīt, Madara. Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, šodien parlamentam būs jāizveido jauna izmeklēšanas komisija, kur pārbaudīs valsts ieņēmumu dienestu un dažādu valsts institūciju darbinieku rīcību atbilstoši labas pārvaldības principam. Man līdzās partijas no sirds Latvijai deputāts Gunārs Kūtris. Labrīt, un sakiet, kādēļ jūs veidojat šādu komisiju, rosināt veidot? Labrīt, redziet, katrā parlamentārā valstī ir kaut kādas parlamenta kontrolas pār izpildvaru, bet ja parlaments, ja vairākums veido šo valdību, tad neceriet, ka šis pats vairākums kontrolēs vai prasīs kaut kādu īpašu atbildību no ministra. Tas ir normāla opozīcijas darbības metode, kā pastiprināt kontroli par izpildvaru. Un loģiski, man liekas, ka pēdējos gados mēs visi, ne tikai pēdējos, principā 10 gadus, visu laiku runājam par to, ka ir korupcija, ir kontrabanda, ir problēmas ar darbiniekiem, amatpersonām, kuru dēļ iespējams Latvijas budžets nav saņēmis lielas naudas. Un tāpēc arī mēs beidzot teicām, nu pietiek visu laiku, mēs prasām, nekāda gala rezultāta tur nav. Paņemsim savās rokās. Ar ko sāksiet? Kuras ministrijas, kuras iestādes vētīsiet? Es domāju, tad, kad izveidosies šī parlamentārās izmeklēšanas komisija, protams, pati komisija izlems, kādās prioritātēs sāks, no kura gala. Domāju, ka šobrīd, laikam, visticamāk tas, ko jūs arī minējāt, sāks ar valsts ieņēmumu dienestu jautājumu, jo kontrabanda un nodokļu ieņēmumi ir šī dienesta kompetencē. Un, protams, korupcija, kas ir saistīta ļoti saistīta ar šiem likuma pārkāpumiem. Es domāju, kāda būs šī jūsu darbība? Jūs, piemēram, prasīsiet ieņēmumu dienestam darbinieku sarakstu un mēģināsiet saprast, kurš varētu būt godprātīgs un negodprātīgs? Tā stratēģija, kādā veidā, no kura gala sākt izmeklēt kādu lietu, tā, protams, ir komisijas locekļu kompetencē. Un, nu, visticamākais, ka vispirms nospraudīs jautājumus, izdomās par ko, kuras tēmas ņems, un uzaicinās vispirms amatpersonas uz sarunām, lai noskaidrotu, kādi pasākumi šobrīd ir plānoti, kādi tiek īstenoti, lai to visu novērstu. Un tad jau sāks ķerties klāt pie tām vājajām vietām. Un, protams, izmantos arī tas, kas jau šobrīd ir izskanējis, kritiskās piezīmes arī par šiem sarakstiem. Kā vērtēji to, ka plānots ieņēmumu dienas darbinieki varētu tikt aizrotēt citos amatos un uz citām iestādēm? Redziet, šai rotācijai, tīri no savas dzīves pieredzes, varu pateikt, ka tai rotācija ir divas puses. Viena puse tā ir laba situācija, kad var aizrotēt no ienesīga amata personu, kurai ir izveidojušies pārāk korporatīvas saiknes, bet viņam pierādīt šos likuma pārkāpumus nevar. Tas ir tie, kas ir aizdomīgie, tos vieglāk ir aizrotēt, nekā atlaist no darba. Tas ir jau no, cik es atceros, vienmēr tā darba vietās ir. Ja viņš ir noķerts ar pierādījumiem, tad, protams, viņu soda. Aizrotēšana, savukārt aizrotēšana ir otrs variants, kas ir, kur tā pozitīvais moments, aizrotējot cilvēku uz citu darba vietu, viņš ienes savas zināšanas, savas iemaņas šajā vietā, kur tieši uzlabo varbūt slikti strādājošu iestādi. Un savukārt, mainoties cilvēkiem, mainās arī šī pieredze. Tā kā rotācija ir gan pozitīva, gan negatīva momenta. Mēs beidzot, vai esat domājuši, kuram uzticēt vadīt komisijas vadību? Nē, noteikti vēl nav runāts. Pirmkārt, es vēl nezinu, vai es būšu arī komisijā. Tāpēc visticamāk, ka no saskaņā ar likumu komisijā piedalās divi cilvēki no katras frakcijas, un tad jau arī iekšējā tur būs balsošana, to ir ļoti grūti pateikt.